Come sta catarissima? Gai dei sembambitus. Nur viens tu dzīvs? Rotams. Vēl to tur viss ar asanīm daguns ir. Viņa ir notiek. Tātad. Ejam iekšā. Jā, iekšā. Atdodam čemadānu. Savācam meiteni un prom. Šodien neviens necietīs.
Es jau jūs gaidīju. Divi, viens. Atslēdz ziņā. Trīs, divi, nulle, divi. Viski. Divus. Tātad divus. Es jau jūs gaidīju. Es saku, es jau jūs gaidīju. Aha. Jā, jā. Savāc, meiteni. Not so fast. Jeb kā saka amerikāņi, netik strauji.
Amerikāņi saka, not so fast. Sala vista, baby.